Skandavas dzelzceļa stacija ir viena no tām daudzajām, kur 1949. Gada 25. Martā sākās nāves un sāpju ceļš vairāk nekā 42 tūkstošiem Latvijas iedzīvotāji, to starp arī daudziem, jo daudziem kandavniekiem. Mani paņēma no otrās klases 49. Gadā, tikai ne no šeienas, ne no Kandavas novada, bet no Jelgavas apriņķa toreiz. Jā, nu tagadējais Saldus rajons, Rubas pagasts, jā. Un ko tad jūsu vecāki bija tādi nozīmušies? Nu, es domāju, kad viņi bija aizsargi, un tādēļ es Sibīrijā man piespiedu kārtā bija jāstājās pionieros. Tālāk, kad es vēl 7. Klasē Sibīrijā līdz oktobra svētkiem vēl biju Krievijā. Un tad es atbraucu, nomira vecais tās, nomira mamma. Tās jau no 41. Gada bija Irkutskā, Nariļskā, Ogru, Raktavēs 10 gadi. Un 4 gadi viņam bija bez tiesībām. Tos viņš pavadīja pēc tiem 10 gadiem Krasnojarskā celtniecībā. Un man mamma no lielas ģimenes, 8 bērni. Un tad, kad es paliku viena svešos cilvēkos, mūs, protams, kā aizveda mūs, izdalīja pie krievu ģimenēm. Atzīmējot 68. Gadskārtu kopš Latvijas 20. Gadsimta traģiskākajiem vēstures notikumiem, Kandavas novadpētniecības muzejā atklāta ceļojošā izstāde Sibīrijā rakstītas vēstules uz Bērza tās, kura bijusi apskatāma 7 valstīs un neskaitāmos novados un pilsētās Latvijā. Klaudz sliedz tālumā un dunoņa nāk tuvāk. Vēl kailo koku zarus, losa vējš. Ir agrs pavasaris, māras dienas rīts. Nav saules, apmācies un līst. Tad pāri gadiem aizšalts doma tā, kā bija toreiz jūsu jaunībā, kad nemierīgā sliežu duna un loku vagoni jūs aizveda no dzimtenes, no mājām siltām. Izstādē, kuru ar deputātes Sandras Kalnietes atbalstu izveidoja Tukuma muzejs un 2010. Gadā tā savu atklāšanu piedzīvoja Eiropas parlamenta ēkā Briselē, uz 12 planšetēm atainotas 19 vēstules, kurās izstāstīti 10 cilvēku stāsti, bet par 1941. Un 49. Gadā izsūtītiem kandavniekiem stāsta pašu izveidotā piemiņas istaba. Par Sibīrijas bērniem Geks kundi sauc tos, ko 41. Gadā izsūtīja. Mēs esam palikuši Kandavā divi Sibīrijas bērni vēl pie dzīvības. Bet ja mēs šeit skatāmies to visu šo telpu, no 848 represētiem pabiem gadiem, 41. Un 49. Ir palikuši 272. No tiem, kas tā var nostavīt kājas un aiziet tur ir kā 20, tā kā laiks paiet un tā viņš. Politiski represēto biedrības vadītājs rāda arī grāmatu, kas izdota pagājušajā gadā un jau pavisam drīz kļūs vienīgā liecība, kas par šo faktu stāstīs nākamajām paaudzēm, ja vien būs interesi to lasīt. 75. Gadienu kopš ir 41. Gada represijām mēs sarakstījām, apkopojam grāmatu par visiem šiem cilvēkiem. Daļa, kas ir atmiņas uzrakstīja, daļa var sakot, kurā gadā dzimts izvads, kuri bijis. Par visiem šiem cilvēkiem mums iznāca pagājušajā gadā bijis grāmata. Cilvēki samet naudiņu, lai viņu varētu izdot. Mēs viņu uzdāvinājām visam skolām, bibliotekām, bet, diemžēl, ka uz pasaukumiem viņa nav domāt, teiksim, šī grāmata mums, mēs visi jau zinām, bet ne bibliotekās, ne skolās netiek šī grāmata iztirzāta, apskatīta, pārunāta. Tas tā ļoti satrauc. 1941. Un 1949. Gadā kopā no Latvijas izveda vairāk nekā 57 tūkstošus iedzīvotāji, kur vienīgais noziegums bija indoģents, savas valsts mīlestība un darba tikums.